Vēl viens jautājums, kas tiek skatīts citā Saeimas komisijā, ir par 5 valsts pilsētu un blakus esošo novadu apvienošanu. Nu, tur ir atšķirīga situācija, ja Rēzeknes pilsēta un Daugavpils pilsēta vēlas apvienoties ar attiecīgi Rēzeknes novadu un Augšdaugavas novadu, tad attiecīgie manis minētie novadi tam ir pret. Jelgavā arī faktiski ir gan pilsēta, gan novads ir pret. Liepājā jaunizveidotais Dienvidkurzemes novads ir pret un Liepājas pilsēta nepauda skaidru viedokli. Nu, mūsu gadījumā jūs jau ziniet, ka gan novads, gan pilsēta ir pret šādai apvienošanās. Mums bija savi argumenti. Iepriekšējā sasaukumā tika pieņemts domas lēmums par šo tēmu, ka mēs neatbalstām nu, pagājušajā tajā administratīvu teritoriālajā reformā, kura jau ir notikusi. Faktiski, nu, tas bija vairāk tāds politisks lēmums, kad šīs 5 pilsētas tika atstātas atsevišķi, neapvienojot. Pašlaik gan varam, gan komisijas vadītājs Juris Pūce, bijušais ministrs, faktiski pamatojoties uz Saeimas, Satversmes tiesas spriedumu divu pašvaldību lietā, Ilūkste un Ozolnieki, nu, kam īsti gan nav nekāda sakara ar pārējām šīm pilsētām, bet nu, viņi izmanto šos tekstus, ja tā var teikt, ka nav attīstības centra attiecīgajos novados. Saka, ka līdz gada beigām ir jāpieņem lēmumus, lai no 25. Gada būtu šādas te apvienotas pašvaldības. Nu, mums šai ziņā, šai jautājumā būs jāpieņem vēlreiz jāizskata jaunajam sasaukumam domas lēmumus. To mēs izdarīsim oktobra mēnesī. Nu, tad arī informēsim par tiem apsvērumiem, kādēļ mūsuprāt būtu jāapvienojas vai arī nebūtu jāapvienojas. Iepriekšējā reizē, kad doma pieņēma šādu lēmumu, mēs veicām arī aptauju gan novada, gan Ventspils pilsētas iedzīvotāju vidū, un abos gadījumos absolūtais vairākums bija pret apvienošanos. Nu, redzēsim, kā tālāk situācija atrisināsies arī šajā jautājumā. Tie bija visi jaunumi. Paldies, varbūt ir kādi jautājumi. Doma joprojām gatava kopā ar pilsētas domu cīnīties, lai abas pašvaldības nebūtu apvienoti. Jā, es esmu pārunājis ar novada domas priekšsēdētāju Aivaru Mucinieku kungu. Viņš pauda pārliecību, ka nekas arī nav jaunajā sasaukumā mainījies, un arī viņi plāno šo jautājumu izskatīt novada domas sēdē 28. Oktobrī. Arī mēs, acīm redzot, plānosim apmēram tāpat laikā, ja domas sēdi, kurā šis jautājums būs sagatavots. Jau bija runa par to, ar kādiem līdzekļiem, teiksim, pašvaldības var nu, teiksim, aizsargāt savu pozīciju, vai tas joprojām būs kaut kāda juridiska ceļa, ne politiska, bet juridiska, caur augstāko tiesu un tālāk. Satversmes tiesu, jā. Nu, droši vien, nu, tad redzēsim, kādu lēmumu Saeima pieņems un kādi būs šie argumenti. Ja? Mūsuprāt, šis jautājums par attīstības centru, tā skaitā Ventspils novadā, ir tāds drīzāk tehnisks jautājums, ir Latvijas ilgspējīgas attīstības stratēģija, tāds dokuments saīsināt lijas. Ja? Šobrīd šajos manis minētajos novados tik tiešām nav iezīmēt šāda attīstības centra, bet tas ir jautājums par šī dokumenta korekciju, par kritērijiem, kas tad ir šis attīstības centrs, un ja ir vēlme tādā veidā ņemt vērā pašvaldību viedokli, ja, nu, kaut vai tās, kur ir kategorijas pret, tā skaitā iedzīvotāji. Mūsu lēmums jau pagājušā reizē balstījās uz iedzīvotāju viedokli, kā jau es teicu. Ja, pie tam interesanti, ka novadā tie, kas bija pret, faktiski bija vairāk nekā pilsētā. Lai gan varbūt, nu, tāda, ja runā tādā nu, ikdienas valodā, varbūt, ka kādam no novada iedzīvotājiem šķiet, pievienosimies mēs
bagātajai Ventspilī mums būs labāk, jā, nekas tam līdzības aptauja neparādīja šādu attieksmi no novada iedzīvotāju puses un ir pilnīgi skaidrs arī, ka šādās vēlēšanās apvienotās, tad skaidrs, ka pārstāvība novadam būtu ievarējami zemāk nekā pilsētai un kaut kādos gadījumos, kad jāizdara izvēle kādu, piemēram, attīstības projektu faktiski realizēt, tur var gadīties tā, ka pilsētas deputāti, jeb deputāti, kas ievēlēti, faktiski pilsētnieki pārbalsot tos, kas no novada, un tas nav tikai mūsu gadījumā, tā tas arī šādu risku redz arī citi novadi. Tā kā, mēs, protams, konsultēsimies ar novada pašvaldību. Tādu aptauju laikam ļoti grūti izdarīt, jo tik īsā laikā pārunāsim ar sociologiem, vai tas ir reāli vismaz kādu ekspresa aptauju. Informēsim iedzīvotājus par tālāko Ventspilniekus.